Par ko ir galvenais cepiens? Tiek maldināta sabiedrība par to, ka šobrīd mēs izzāģējam mežus un drīz elposim tikai no vienām puķītēm. Ar zaļiem interesē pētīt viss. Jums tur tajā mežā ir kaut kāds tur mikroliegums, biotops, mazais ēdlis, kaut kāda tur skudra rāpo. Jo salīdzinot ar pirmiem ulmaņu laikiem, tad šī brīža mežu hektārs apjoms ir pieaudzis divkārt. Lauku ceļus nevajag, lauku skolas nevajag, laukos cilvēki nedzīvos un dzīvos Pierīgā tikai un viss. Un es šodien, es pateikšu godīgi, esmu pret šo zaļo kustību. Viņiem zeme pieder, viņi to apstrādāt nevar. Nu tā ir tāda sava veida zemes nacionalizācija. Ierēdņi un priekšā viņiem ir kompjuters un tur ir Excel tabula. Viņi tiek lobētas Zviedru, Somu un Igauņu intereses, lai traucētu mūsu mežsaimniekiem strādāt. CO2 kvotu tirdzniecība. Tā ir tīrākā krāpniecība un blēdība gaišā dienas laikā. Mūsējiem ir svēta lieta savējos izčakarēt. Zaļais kurss. Cik mēs esam daudz dzirdējuši par šo lietu, cik daudz visādi premjeri, Kariņi ir par to runājuši, ka Latvijai ir jāsako šim zaļajam kursam. Vai jūs zinājāt, ka šodien pie ministra kabineta protestē Latvijas mežsaimnieki? Par ko ir galvenais cepiens? Ir tāda lieta, pieņemsim, jums ir mežs, pieņemsim 10 hektāri. Un vienā brīdī kāds ierēdnis ministrijā vai kaut kur pašvaldībā izdomā, jums tur tajā mežā ir kaut kāds tur mikroliegums, biotops, mazais ēdlis, kaut kāda tur skudra rāpo. Viss, tagad jūsu mežs vai daļa no tā kļūst par dabas aizsargāto teritoriju. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka jūs tajā mežā neko darīt nevarat. Vispār. Tas ir tāda, ziniet, sava veida tāda īpašuma nacionalizācija. Bet kādas ir nianses, ka ja jūsu mežs tiek iekļauts šajā te dabas aizsargātajā teritorijā, jums tā kā pienākās kaut kāda kompensācija. Viņa ir šodien kaut kur no 50 līdz 190 eiro par hektāru gadā. Tas ir kapeiks. Un viens no tiem cepieniem ir tieši, lai sakārtotu šo kompensācijas mehānismu, viens, un divi, apturēt šo nekontrolēto mežu un citu teritoriju iekļaušanu visādos šajos te biotopos, mikroliegumos un visās šajās te kategorijās, kas faktiski to īpašniekiem liec jebkādu darbību ar savu īpašumu. Tagad izskatās, tiek bīdīts, tas pats princips ir ļoti vienkārši. Saskarās biznesa intereses. Meža īpašniekiem, zemju īpašniekiem interesē apstrādāt un pelnīt savu to visu, ar zaļiem interesē pētīt visu. Jā, bet nav jau te valsts, jau nav pateikusi, kāda tad ir tā valsts, kāda ir tā valsts politika, kas valstī ir prioritīva. Piemēram, tas pats ir lauksaimniecība. Kurš ir tas zemnieks, kurš var paļauties, ka tā valsts viņu sargās līdz pēdē? Vai tas ir no 200 līdz 400 hektāriem ģimenes saimniecības vai lielās saimniecības? Kāds tad modelis ir? Jo no valsts viedokļa jau vieglāk ir pārvaldīt 10 lielās saimniecības, lauku ceļus nevajag, lauku skolas nevajag, laukos cilvēki nedzīvos un dzīvos Pierīgā tikai un viss. Es atbildēšu apmēram, kā es to redzu. Sēž valdības dažādās institūcijās ierēdņi un priekšā viņiem ir kompjuters un tur ir Excel tabula. Viņi ierauga, saka, pašvaldība tur pietrūkst bērni. Kas jādara? Skola jāizver. Tas nekas, ka pirms 2 gadi tur ieguldīta 5 vai 10 miljonu skolas atjaunošanā. Viņi redz pamaz bērnu. Nevis pašvaldība domā, kā nodrošināt biznesu, lai tur būtu bērni, jo skaidrs, ja tas ir pašvaldības arī reģionos, uz kuriem brauc cilvēki, ir pašvaldības, no kurām brauc projām. Un, protams, daudz kas ir atkarīgs arī no vēsturiskiem aspektiem, bet es teikšu tā, viena no problēmām, kas ir reāla problēma, piemēram, Pierīgā, Mārupe, Ādaži, visur. Viņiem apmierina esošā sistēma, jo viņiem ir galvenais, lai tā vieta būtu kā guļamrajons. Cilvēks dzīvo un maksā iedzīvotāja ienākuma nodokli. Es uzskatu, ka būtu jāmaina nodokļi, kur, piemēram, vismaz puse no uzņēmuma ienākuma nodokļa būtu jāpārdala par labu pašvaldībai. Jo, ja atdot uzņēmuma ienākuma nodokli pašvaldībai, tad pašvaldība sapratīs, ka caur to viņi var palielināt ieņēmumus. Šodien, kāda jēga tur ļaut uztaisīt rūpnīcu, no tā pašvaldība tikai problēmas, galvassāpes iegūst. Un līdz ar to šī nodokļu sistēma rada arī... Jūs mums apsolat, ka jūs pa zemniekiem pastāvēsiet? Es jums pateikšu ļoti godīgi. Es pateikšu godīgi, jā. Šodien jūs protestējat laikā, kad zemkopības ministrs ir Krauze no ZZS, kur viņam principā vajadzētu to visu apstādināt. Tad kaut kas īsti labi nav. Mana pozīcija ir ārkārtīgi vienkārši tas, kur ir iespējams atrast risinājumu, lai valsts attīstās, ir jāatbalsta. Un es šodien, es pateikšu godīgi, esmu pret šo zaļo kustību, jo es uzskatu, ka Latvijai puse teritorijas ir meži. Meži ir jāsargā tur, kur jāsargā, bet nevar visus mežus, visas zemes pārvērst par tādu liekuma zonu. Aizzaudēja kāds 150 hektārus. To nevar, jā. Un pozīcija ļoti vienkārši, jā. Šīs zemes, tas ir tas, kas šodien nodrošina ne tikai ienākumus valsts budžetā, šīs zemes arī nodrošina darbu reāli. Viņi jau piesiento cilvēku pie konkrētās vietas. Tagad sanāk tā, tas ar vienu no jūsu kolēģiem runāja, viņš saka, ja viņam tagad ir uzlikts liegums tai zemē viss, ja iepriekš viņš varēja iegūt tik un tik, tagad viņam cik tur 100 vai 200 eiro sola kompensācija par šo liegumu. Tas jau nav tā no televīzijas. Maziņš pēc, kas gan labā. Šīs pēc. Edmunds, tev kā mežsaimniekam, ko tu vari šodien pateikt? Kas šodien notiek? Šodien notiek meža īpašnieku protesta akcija, jo šobrīd ir milzīga netaisnība notiek mūsu valstī saistībā pret meža īpašniekiem, un proti runa ir par liegumiem. Dažāda veida liegumi tiek uzlikti meža īpašniekiem, neļaujot saimniekot, un šīs kompensācijas ir gaužām mazas un neatbilstošas. Tad faktiski tā galvenā doma ir tāda, priekš kā man tas mežs vajadzīgs, ja es viņā nevaru saimniekot. Tad vai kompensējiet man viņa vērtību, vai dodiet man mežu citā vietā. Jo tas, ko es lasīju, sanāk, ka tas liegums faktiski tāda sava veida īpašuma nacionalizācija. Tieši tā, tas ir pirmais. Otrais ir tiek maldināta sabiedrība par to, ka šobrīd mēs izzāģējam mežus un drīz elposim tikai no vienām puķītēm. Tie ir absolūti meli. Jo salīdzinot ar pirmiem ulmaņu laikiem, tad šī brīža mežu hektāru apjoms ir pieaudzis divkārt. Un katru gadu tiek sastādīti ap 40 000 hektāru mežu, līdz ar ko manā skatījumā tas, kas šobrīd notiek šeit Latvijā, ir tikai viena lieta. Tiek lobētas Zviedru, Somu un Igauņu intereses, lai traucētu mūsu mežsaimniekiem strādāt. Un ja pieņems Latvija to, kad uzliks šos 30% no kopējā meža apjoma liegumus, tad Latvija zaudēs milzīgu ekonomisko resursu un arī 10 000 darba vietas apmēram. Tas manā skatījumā ir nepieņemami un pilnīgi kļūdaini šobrīd no valsts. Man nav pārāk daudz, man ir apmēram kā 10 hektāri, bet man viņos neļauj saimniekot, jo atrod kaut kādu spožo skudru, tad uzliek liegumu ainavas liegumu, visus kritušos kokus pēc vētrām es savākt nevaru, nevaru malku uztaisīt, ne dēļos pārstrādāt, vienot sakot, es tur neko nedrīkstu darīt. Tāpēc, kā man tāds mežs vajadzīgs ir? Bet es gribu saimniekot. Šī gadījumā, man liekas, zaļo kursu mēs kārtējo reizi šeit iešaujam kājā, jo manā skatījumā šis nav zaļais kurs, šī ir tīra kaitniecība mūsu meža nozarei, lai lobētu Igauņus, Somus un Zviedrus. Rīcē, vai mums ir to brālības zemniekiem? Kāds būs Latvijas mežniekiem? Kāds dzinējs. Vēl viens jautājums ir tāda lieta kā CO2 kvotu sistēma. Manuprāt, CO2 kvotu tirdzniecība tā ir tīrākā krāpniecība un blēdība gaišā dienas laikā, kura mums, protams, ir nākusi no Briseles. Par kaut kādiem tur dabas aizsardzību un siltuma efektu, tur siltumnīca gāzu, tur mazināšanu un citu šito. Tā ir atsevišķa tēma. Un arī viena no prasībām ir, lai lauksaimniecības tehnika tiktu izslēgta no tās kategorijas, kas pakļaujas tieši tai CO2 kvotu sistēmai. Vai premjera Siliņa izēs ārā? Ramon, saki lūdzu, Latvijā ir pa daudz vai pa maz koku? Šodien šeit ir sapulcējušies lauksaimnieki un mežsaimnieki, un viņu tā galvenā sāpe ir nesamērīgi mazās kompensācijas tiem Latvijas mežu īpašniekiem, kuru zemēm ir uzlikts liegums. Tātad tās teritorijas, kas ir nodotas dabas aizsardzībai. Un kā zemju īpašnieki uzskata, viņi ir nesamērīgi sliktākā situācijā nekā citas Eiropas Savienības valstis, jo apjoms, ko viņi saņem kompensācijā par neizmantojumām zemēm, ir no 50 līdz 190 eiro par hektāru gadā. Un principā viņiem zeme pieder, viņi to apstrādāt nevar. Tā ir tāda sava veida zemes nacionalizācija. Un 5. Februārī protestus uzsāka lauksaimnieki. Šodien viņi ir pievienojušies Latvijas meža īpašniekiem un lauksaimnieku. Tā galvenā sāpe bija samazināt pievienotās vērtības nodokli Latvijā raksturīgiem augļiem un dārzeņiem no 12 uz 5%, kā tas bija iepriekš, samazināt birokrātiju un atvieglot pieju kredītu saņemšanai. Meža īpašnieki ir karavīgi noskaņoti turpināt šos protestus, līdz tiks panākts kāds saprātīgs risinājums. Man patīk jēdziens birokrātijas samazināšana. Es varētu te bezgalīgi uzskaitīt piemērus, kur tā birokrātija palielinās, bet man būs ilgi un tā cītīgi jādomā, lai pamanītu, kur viņi tiešām samazinājusies. Mums arī šodien daži no atnākušiem stāstīja, kādā veidā izpaužās tā birokrātija, lai saņemtu platību maksājumus, kas tik visai sistēmā nav jāievada, jānorāda, jāaprēķina, cik zemē tur ir jāatstāja, neapsaimniekot attiecīgajā gadā un tam līdzīgi. Tas ir milzīgs darbs, kurā, protams, arī var apjukt un cilvēks nokļūdīties un līdz ar to arī platību maksājumus vai kompensācijas nesaņemt. Rīkoties neilgtspējīgi apsaimniekot savus mežus. Pienākiet lūdzu pie manis. Vērsīsimies arī kolektīvu tiesā kopā, būs vieglāk advokāti izdevumi. Jā, bet jautājums ir vienkārši, pavisam vienkārši. Piemēram, vai vispār valstī tie ierēģi domā par to un analizē? Godīgi nedomā. Tāpēc, ka zikā, Holandai, pieņemsim, ir tikpat lauksaimniecības zemi, cik mums, tikpat aptuvē. Viņi 40 miljardus saražo, mēs saražojam 4 miljardus, aiz ausīm pievēlkums. Holandē ir pirmkārt apmēram 18, Nīderlandē 18 miljonu iedzīvotāji. Mums ir knapi 1,8. Jā, bet lauksaimniecības zemi jau tā zemes hektāra vienības jau ir tikpat viņiem lauksaimniecības. Tieši tā, bet tur atdeve ir cita pavisam. Tur ir cita atdeve, ko viņi... Jā, bet kāpēc mēs to neizmainām? Nē, es pateikšu tā, ka es skatos uz daudzām lietām, un nav jābūt speciālistam vienā vai otrā jomā, bet jāskatās ir pēc būtības. Ja šodien mums ir zeme, jautājums ir tāds, kā mēs varam gūt maksimālo labumu un vienlaicīgi nenodarot kaitējumu visam, jā. Un tie, kam pieder zeme, es neticu, ka viņi izcirtīs, neko nedarīs. Tagad jau ir tā atmežošana, tu izcirti. Iestādi un plus vēl meži, kas paši atmežojās, vai ne? Tas viss ir sakārtojums, bet šodien, diemžēl, virsroku gūst tie pētītāji zaļie. Tā ir mana pārliecība. Vēl izskan viedoklis, ka Latvija... Vēl izskan tāds viedoklis, ka Latvijā uzdarbojās Somijas vai Zviedrijas mežsaimnieku lobijas. Pa ko iet runa? Eiropā ir tāds uzstādījums, ka valstīm vajag tiekties, lai no visas valsts teritorijas kaut kur 30% būtu tieši pie šīs kategorijas dabas aizsargātā teritorija. Un mums Latvijā, protams, visi ierēģi ar tādu izcilnieka manieru vienmēr ievieš visādas prasības un rekomendācijas, kuras, nu ne jau Latvijai parasti ir izdevīgs, bet, piemēram, Zviedrijā, valdība pateica, ka mums pietiks ar 15–17%. Vai tas, ka mēs ieviešot šīs prasības, netaisam izdevīgi tiem pašiem Zviedriem? Izmantot mežu. Turklāt to ir novērtējuši arī dzīvnieki, un Latvijā šobrīd aizvien vairāk parādās lāči. Lai būtu nākotnē skaidrs, ka mēs izdarījām kaut kādu kļūdu, un lai nepieļautu to kļūdu. Tas pats pieņemsim ar gaļas lielopiem. Nu, novilkt to pienu lopkopību, nost pārvilk uz gaļas lopkopību. Nu, kas mainījās no tā? Rezultāts jau tikai lielākā nabadzībā iegāja tie lauki. Nu, redz, tā problēma ir tā, piemēram, mēs varam salīdzināt ar Nīderlandu, bet apskatīsimies Igauniju, Lietuvu. Lietuvieši varbūt tāpēc, ka vēsturiski viņi bijusi arī lielvalsts savā laikā. Viņi domā savādāk. Viņi var kauties savā starpā, bet, ja gadījumā kāda invāzija notiek Lietuvā, viņi pirmkārt aizstāv savējos. Mūsējiem ir svēta lieta savējos izčakarēt. Kāpēc saimnes deputāti nevar atnākt viss 100 gabalus šeit? Mēs arī daudz atnākam. Tā problēma ir tā, vajadzīgs vairākums. Bet tas, ko es varu jums apsūlīt, tad, kad šis jautājums ies Saeimā, tad es ļoti atklāti par to visu debatēšu. Jautājums, vai to Latvijas televīzija atspoguļos, neatspoguļos, es varu pateikt visdrīzāk, ka ne. Labākā gadījumā vienu teikumu atspoguļos. Bet šodien ir sociālie tīkli, kuros mēs pamēģināsim vismaz tās lietas pacelt, bet ir ārkārtīgi svarīgi tas, ka jūs esat sapulcējušies, tas ir labi, jo tas ir arguments arī mums debatējot Saeimā pateikt, kad tas nav tā kā, nu atnāk deputāts, viņš saka, šis lēmums ir nepareizs. A nozarei ir vienalga. Jūs esat izgājuši ārā protestē, tas nozīmē to, ka man kā politiķim ir arguments iestāties par šo konkrēto priekšlikumu, ar kur jūs nākat. Mēs paklausīsimies. Nē, to es jums varu apsolīt. Un es jau atnācu pēc pārliecības šeit, jo es esmu saskāries ar to arī iepriekš savā dzīvē.